ir jāsaprot, Eiropas Savienība darbojās ir vairākas institūcijas. Komisija, padome, parlaments. Padome, kas ir valstu vadītāji, tie nemainīsies šovasar. Labi, varbūt vienā otrā valstī kāda valdība kritīs un kāda cita nāks vietā, vai kaut kur vienmēr notiek vēlēšanas, bet valstu vadītāji ir absolūti vienasprāts, ka mums jāturās kopā, mums jāveido stipra Eiropa, mums jāstājās pretī Krievijai. Tur mums ir jāturpina darbs, bet tur varētu teikt, tā lieta nav šobrīd īpaši nestabila. Kur ir liela nestabilitāte prognozējama, ir parlamentā, Eiropas parlamentā. Ka mēs zinām no daudzām valstīm, gaidāms no Francijas, gaidāms no Vācijas, gaidāms no Itālijas, iespējams arī no Spānijas, no lielām valstīm, būs ievēlēti domājams ievērojams skaits deputāti, kuri ir skeptiski par Eiropas Savienību kā projektu. Viens varbūt ir draudzīgāks ar Krieviju, otrs varbūt mazāk draudzīgs ar Krieviju, bet viņi tie tādi politiskie spēki, kas grib kaut kā šo savienību izārdīt, kas mums Baltijas valstīm, Latvijai, tas ir eksistenciāli svarīgi, ka Eiropas Savienība stāv un stipra. No 700 vairāk deputātiem Latvijā būs 9. Un mums ir iespēja kā vēlētājiem, būs 9, vai aiziet, vai kā saka, ja kāds, kas klausās, vai viņš vai viņa aiziet vai neaiziet, tāpat tās būs 9. Kurš noteiks, kuri būs tie 9, ir tie, kas aizies un nobalsos. Un ir ļoti svarīgi, ka mēs kā valsts sūtam cilvēkus, pirmkārt, kas saprot, cik svarīga Latvijas eksistencei ir Eiropas Savienības spēks un kopība, un 2, ka mēs sūtām cilvēkus, kuriem nebūtu jāsāk mācīties, kā darbojas Eiropas Savienība, kā vispār darbojas parlaments, kā tad es uzstāšos, ko bet ka mēs sūtām pieredzējušus cilvēkus, kas var no pirmās dienas strādāt. Un tā ir viena priekšrocība, kas man patīk ar kolēģiem, mums jaunajā vienotībā, lai kas mums ir vai nav, bet pieredze un prasme strādāt šādos apstākļos, tas mums ir. Es pats esmu politikā vairāk kā 20 gadus ar pieredzi, kas ir bijusi valdībā, ar pieredzi, kas pirms tam 10 gadus Eiropas parlamentā. Es labi saredzu, ka šī ir šobrīd tas potenciāli vājais posms. Tas ir iemesls, kāpēc tagad labprāt tajā posmā iesaistos, lai viņu stiprinātu.